Šī ir tā mīlestība. Tā raksta apustulis Jānis. Lietodams vārdu mīlestība, kas ir tik daudz lietots, ka dažkārt gandrīz vairs nespējam to netraucēti uztvert. Bet šajā vakarā es gribu apstāties pie tā, kas mums varētu palīdzēt līdz šiem vārdiem nonākt. Jo no vienas puses tas, ko Jānis raksta, ir raksturīgs vienmēr ar ļoti lielu tiešumu un vienkāršību. Viņš runā tā, ka no vienas puses to nevajadzētu vairs daudz komentēt. Un no otras puses, šajos vienkāršajos vārdos viņš ir ielicis tik bezgalīgi daudz. Un iespējams, ka viens no galvenajiem iemesliem ir tieši tas, ka Jānis bija mīlestības apustulis. Viņu mēdza saukt par Jēzus mīļo mācekli. Un tas nenozīmē, ka viņš bija Jēzu mīļāks nekā citi, bet drīzāk to, ka Jānis, acīm redzot, bija satvēris kaut ko no Jēzus mācītā, sacītā, darītā, ko, diemžēl, daudzi citi, arī daudzi no mums, kaut kādā brīdī palaižam garām. Mīļotais māceklis ir tas māceklis, kurš ir tuvs, kurš dzird un saprot. Un tieši šādā nozīmē apustulis Jānis, starp citu, pirmajos gadsimtos baznīcā baudīja milzīgu autoritāti. Viņš bija viens no retajiem apustuļiem, kas nodzīvoja līdz sirmam vecumam, un pie viņa vienmēr vērsās kā pie tāda pēdējā autoritātes punkta. Pie tāda pēdējā tiesneša, kas var vēl mums palīdzēt atšķirt lietas. Un tas iemesls vēlreiz to gribu pasvītrot, kāpēc Jānis ir tik īpašs, un kāpēc mums ir svarīgi viņā klausīties, ir tas, ka ne tikai kādiem cilvēkiem no malas, bet dažkārt arī pat tuvākajiem Jēzus mācekļiem daudzas lietas no viņa sacītā un darītā palika noslēpums. To ir svarīgi mēģināt saprast un aptvert. Cilvēki ticēja Jēzum. Viņi zināja, ka viņš ir kaut kas īpašs. Viņi runāja par visiem tiem daudzajiem brīnumiem, kurus viņš ir darījis. Apkārt klīda dažādi stāsti par visu to, kas viņa dzīvē ir noticis. Bet vai jūs varat tā iedomāties, ka liela daļa no tiem cilvēkiem, kuri sacīja, mēs ticam Jēzum, mēs zinām, viņš ir Dieva dēls, jo viņš ir darījis tādas lietas, kā neviens cilvēks nav spējīgs darīt, ka liela daļa no šiem cilvēkiem, Jēzus mācības, viņa būtības dziļāko saturu un jēgu, tā īsti nebija aptvēruši. Tur sanāk tāda ļoti dedzīga sekošana kaut kam, ko mēs patiesībā līdz galam nepazīstam un nesaprotam. Iespējams, ka tieši no šīs tradīcijas ir saglabājušies daudzi stāsti, kurus mēs atrodam pirmajos trijos evaņģēlijos, kuri vienkārši apraksta notikumus. Vienu notikumu aiz otru. Mēs to lasam. Mēs redzam, tur ir milzīgs spēks. Ja mēs tam spējam ticēt, tad tā ir milzīga autoritāte. Bet ko tas īstenībā viss nozīmē? Kas tas viss kopumā ir? Lūk, versija ir tāda, ka apustulis Jānis pretstatā daudziem, kuri bija dzirdējuši un godīgi arī ticēja šiem stāstiem. Apustulis Jānis saprata un izjuta evaņģēliju no iekšpuses, ja tā var sacīt. Nevis kā nesaistītu, kaut arī spilgtu notikumu virkni, bet viņš bija saklausījis Jēzus sirdspukstus. Nu, kas tad tajā Jēzus sirdī notiek? Kā tad šie brīnumi rodas? Uz ko tie rāda, no kā tie ceļas? Kas ir tas pasaules uztvers veids, kas Jēzu ir iemiesojies?
Un tieši tāpēc Jāņa evaņģēlijs un arī viņa vēstules ir tik ļoti atšķirīgas no pārējā, ko mēs lasam jaunajā derībā. Jo viņš raksta nevis, lai pierakstītu notikumus, bet lai nodotu mums pieredzi. Viņš raksta tāpēc, ka viņš saprot to, ko viņš raksta. Un viņa centrā, viņa rakstītā un vēstītā centrā ir šī viena pieredze, kuru mēs dēvējam vārdā mīlestība. Jānis bija mīlestības apostols. Viņam Jēzus nav viens brīnuma dars, kurš vienkārši paveic to, ko citi cilvēki nespēja izdarīt. Viņam Jēzus nav kaut kas pilnīgi nesaprotams, bet viņam Jēzus visu pirms ir cilvēka sirds pazinējs un cilvēka sirds pārveidotājs. Redziet, tie apkārt esošie cilvēki bija sajūsmināti par tām zīmēm, kuras Jēzus darīja, par tiem brīnumiem, kurus viņš paveica, par tiem viņi runāja, par tiem viņi satraucās, par tiem viņi strīdējās. Bet Jānis saprata, tas viss ir tikai ziediņi, tā viss ir tikai virspus. Brīnumi tiešām ir reāli, bet tie lielākie brīnumi ir nevis ārpusē, bet tie, kas notiek mūsos. Un Jēzus bija meistars nevis tajā, lai tos ārējos brīnumus darītu, bet tāpēc, lai izmainītu mūsu iekšējo pasauli. Un šeit ir liela problēma. Jo, protams, cilvēki, daudz no mums, cilvēki vēlas panākt izmaiņas savā dzīvē. Viņi grib dzīvot labāk, viņi grib būt laimīgi. Taču kā likums, parasti mēs gribam panākt šīs pārmaiņas ārpus sevis bez tā, ka tādas nopietnas pārmaiņas skatu mūsu iekšējo pasauli. Mēs gribam domāt un rīkoties un attiekties pa vecam, nu, tas ir, kas mēs esam, vai ne? Un mēs gribam tādi, kādi mēs esam, nonākt pie kaut kā cita. Mēs gribētu atrast veidu, kā mēs varam iegūt citu rezultātu. Mēs ceram uz to, ka kaut kādā brīdī lietas vienkārši notiks savādāk. Notiks brīnums, un viss manā dzīvē nokārtosies. Taču Jānis saprata, ka tā uz lietām skatās cilvēki, kas skatās no malas. Tie neredz vēl lietas būtību. Jo Jēzus mācīja mums kaut ko pavisam citu. Tas bija viņa galvenais pieteikums. Viņš sacīja, Dieva valstība nenāk ārīgi redzamā veidā. Tā nenāk pati no sevis. Tā nenokrīt gatavā veidā no debesīm. Debesu valstība izaug no mums pašiem. Tā tapšana ir saistīta ar mums, ar mūsu iekšējo tapšanu un izaugsmu. Kādā vietā, piemēram, Jēzus saka tā, viņš saka, vai tad jūs varat lasīt vīnogas no daģiem? Padariet koku labu, tad labi būs arī augļi. Bet ja koks būs slikts, tad slikti būs arī augļi. Viss sāks ar mūsu iekšējo pasauli. Un tieši tāpēc Jānis nerunā tik daudz par brīnumiem un zīmēm. Viņš runā par mīlestību. Tikai atkal nevis to, ko parasti mēs par tādu saucam, kas bieži vien nav nekas cits kā vienīgi mūsu patmīlības veids, kur cilvēki kādu ļoti mīl, tikai tāpēc, ka šis kāds tiem liek justies labi. Un tad, protams, ir jautājums, ko īstenībā cilvēks tur vēlas, vai viņš tiešām grib to otru cilvēku, ja viņš grib vienkārši to labo sajūtu, kāda rodas otra cilvēka tūmā. Un ja tāda pati sajūta, vai varbūt mazliet labāka sajūta, man veidotos ar kādu citu, vai tad es paliktu kopā ar šo, tieši šo cilvēku?
Vai varbūt tad es pēkšņi ieraudzīju tik daudz iemeslu, lai tomēr viņu pamestu un ietu tur, kur laime solās būt vēl lielāka, kur tā mīlestība ir vēl lielāka, kur tā labā sajūta ir vēl lielāka. Tā ir tā mūsu vecā domāšana. Mēs skatāmies uz šo pasauli, mēs meklējam iespēju no tās kaut ko paņemt, un, protams, esam ļoti vīlušies, ja šāda iespēja nerodas. Tā nav tā mīlestība, par kuru runā Jēzus, par kuru runā Jānis. Jo tā mīlestība, par kuru runā apostols Jānis, patiešām ir centrēta otrā, nevis manī pašā. Un lai mēs vispār to saprastu, ko tas nozīmē, kā piemēru, ja Jānis mums piemin Dieva mīlestību. Viņš saka, ka vienīgais veids, kā mēs varam pa īstam saprast šo lietu, ir, ka mēs mēģinam aizdomāties un piedzīvot to, kā Dievs darbojas. Viņš darbojas ne jau tāpēc, ka viņš gribētu kaut ko piepildīt, kas viņam trūktu. Viņš darbojas nevis tāpēc, lai būtu laimīgāks, nekā viņš ir līdz šim. Viņš darbojas tāpēc, ka vēlas, lai mēs dzīvotu, lai mēs būtu, lai mums būtu labi. Tas, ko Jānis bija sajūtis tur pie Jēzus sirds, bija šī viena lieta. Ka, protams, no mūsu egoistiskā viedokļa pasauli ir skaidri sadalām labajā un ļaunajā. Tur ir lietas, kas mums patīk un nepatīk. Ir cilvēki, kurus mēs mīlam, un ir cilvēki, kurus mēs nīstam. Bet aiz tā visa. Tajā dziļākajā nozīmē. Paradoksālā kārtā tas fakts, ka mēs vispār esam, pierāda, ka šī realitāte kopumā ne tikai pieļauj mūs, bet viņa daudzajādā ziņā ir labvēlīga pret mums. Un tas ir tas īpatnējais. Ka ir kaut kas, kas mani nes, arī tad, ja es neko nedaru. Ir kaut kas, kas mani, jā, piedodiet mīlu, bet ne jau tā, kā es to esmu iedomājies. Ne jau tā mīlestība nozīmē, ka tagad viss notiks pats no sevis. Nē, nē. Bet ir kaut kas, kas vienkārši grib, lai es esmu. Un tāpēc, ka ir šī apstākļa un ir šī iespēja, tāpēc es dzīvoju. Jānis saka, mums ir jābūt vērīgiem un uzmanīgiem, kamēr mēs sadzirdam, saklausam un piedzīvojam šo līmeni. Šādā nozīmē Dievs ir vienīgais, no kā mēs varam mācīties, ko nozīmē šis vārds – mīlestība. Šī ir tā mīlestība. Nevis, ka mēs esam mīlējuši Dievu, bet Viņš ir mīlējis mūs. Un tūdaļ Jānis turpina, ka viena no galvenajām izpausmēm, kā tas ir noticis, ir bijusi tā, ka Dievs, viņš saka, ir sūtījis savu dēlu. Kā izlīgumu par mūsu grēkiem. Un es gribu, lai mēs visi saprotam, par ko iet runa. Jānim Jēzus bija kaut kas tik īpašs un tik svarīgs. Viņš bija viņā pieredzējis kaut ko tādu, ka viņš varēja sacīt, nu ziniet, ja šajā pasaulē ir tāds cilvēks, kāds bija Kristus, tad es jums droši saku, ka pirmkārt šī pasaule ir laba, un otrkārt, ka šajā pasaulē ir klātesošs Dievs. Šis cilvēks Jēzus Jānim bija redzamākā un jūtamākā zīme tam, kas ir patiesi pārdabiskais. Un ka šis pārdabiskais, proti Dieva tuvums, ir īstenība. Jēzus ar savu esību vien, ar to, ka viņš vispār tāds ir, liecina par to, ka ir vēl kāda citāda pasaule. Nē, nē, nu, protams, ne jau aiz mākoņiem. Šī pati pasaule, bet citādi uztverta un piedzīvota, citādi dzīvota dzīve. Un tāpēc Jānis saka, tā Dievs mūs ir mīlējis. Tādā veidā viņš mūs ir mīlējis.
Viņš mums ir devis Jēzu. Viņš mums ir devis savu dēlu. Viņš mums ir devis šos mirkļus, kuros mēs skaidri saprotam, ka šī pasaule ir kaut kas brīnišķīgs. Kristus, viņš saka, ir nācis kā izlīguma zīme. Kā tāda liecība tam, ka tā realitāte, kuras daļa mēs esam, grib mums palīdzēt. Un ka mēs drīkstam paskatīties uz lietām citādi nekā līdz šim. Ka ļaunums vai grēks ir nevis kaut kas, kas mūs šķir no viņa un kas mums ir kaut kādā veidā saviem spēkiem jāuzvar. Bet pateicoties Kristum, mēs varam ieraudzīt lietas citādi, ka ja mūsu dzīvē ir kaut kas ļauns vai slikts vai aplams, tad mēs drīkstam to kopīgi ar Dievu risināt. Un savā ziņā jūs saprotat, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka pat ļaunās un sarežģītās lietas mūs pietuvina Dievam. Dievs mūs mīl tādā veidā, ka viņš dod mums līdzās cilvēkus, caur kuriem mēs piedzīvojam šo pārdabisko. To, ka kāds ir ieinteresēts mūsos. Un vēlreiz pasvītrošu, Dievs to nedara tāpēc, lai labāk justos, ja tā drīkst teikt. Viņš to nedara sevis dēļ savā labā, viņš to dara mūsu dēļ. Šajā pasaulē ir viens avots, kurš vienkārši plūst. Ko mēs esam ar jums izdarījuši, lai Jēzus būtu? Ko mēs ar jums esam izdarījuši un ko mēs labi esam paveikuši, lai vēsts par mīlestību šajā pasaulē tiktu sludināta gadu tūkstošiem ilgi? Un atbildi ir neko. Tā vienkārši ir viņa dāvana. Un redziet, saprast, ka mūsu esības dziļumos plūst kā avots, kurš ir labvēlības pilns. To redzēt, to novērtēt, tam ticēt, nozīmē būt kristieti un Kristus māceklim. Jo arī pats Kristus tieši ar to atšķīrās, ar šo nemitīgo sajūtu, ka Dievs ir labs. Un par spīti visām tumšajām ielējām, labais gans mūs aizvedīs saulainās un zāles pilnās ganībās pie skaidra ūdens. Tāpēc Dievs, kad mēs par viņu domājam un ticībā uztveram viņu kā visas mūsu esības pamatu, ir tas vienīgais, no kā mēs varam mācīties patiesas mīlestības raksturu. Kā tas ir dzīvot ar sirdi, kas ir atvērta otram. Visi citi attēli ir ierobežoti un izkropļoti. Tikai Dieva piedāvātajā izlīgumā, tikai Kristus klātbūtnē, mēs tā pa īstam mācamies saprast, kas ir mīlestība. Un tad, viņš saka, tas tālākais secinājums ir pavisam dabisks. Rezultāti ir pavisam pašsaprotami. To, ko mēs esam redzējuši un ko mēs esam izbaudījuši šajā klusajā laikā, kurā mēs vienkārši esam kopā ar Dievu, kur mēs esam ļāvuši sev apstāties un izjust to līmeni, kas ir aiz virspuses. Tas, ko mēs tur esam piedzīvojuši, to tad mēs dodam tālāk citiem. Un ziniet, tā ir atslēga visam. Ar to jūs varat saprast lielāko daļu savas dzīves un savu līdzcilvēku dzīves. Ir divi dzīves veidi, ir divi mīlestības veidi. Nav nekā cita šai pasaulē. Ir patiesībā viens vai otrs. Un tas viens veids, vai tā viena dzīve, vai tā viena mīlestība ir kompensējoša. Tāda, kura nemitīgi pastāv tāpēc, ka citādi mums trūkst. Ir tik ļoti daudz lietas, kuras mēs daram tāpēc, ka mums trūkst. Un mēs to saucam par mīlestību, bet būsim uzmanīgi. Jo šī lieta ir dziļi cilvēcīga un tā pieder šai pasaulē un zemē. Mēs vienkārši daram to, kas mūs darīs laimīgus. Mēs gribam paņemt. Tas ir dabiski. Un tomēr tas nav viss. Ir arī šī otra mīlestība.
ir arī šī otra dzīve, šī otra pieeja, cits gars. Tā mīlestība, kas nāk no debesīm. Un tā ir tā dzīve, kas rodas no sajūtas, ka mana dzīve ir bagāta. Ka mana esība ir tik plaša un liela, ka es drīkstu būt. Ka es drīkstu šajā pasaulē pastāvēt un dalīties ar tiem, kas ir man līdzās ar iekšēju dāsnumu un pārpilnības sajūtu. Tā ir visa lieta. Vai mēs rīkojamies tāpēc, ka mums trūkst, un tas ir viens gars, kā mēs varam dzīvot? Vai mēs rīkojamies tāpēc, ka mūsos ir avots, kas plūst pāri, un mēs gribam to līdzdalīt? Jānis saprata un zināja, ka šī atšķirība cilvēku pārveido līdz nepazīšanai. Cilvēks, kurš līdz šim ir dzīvojis vienā veidā, sāk dzīvot citādi. Un tas notiek tad, kad to mīlestību, ko mēs esam redzējuši Dievā, ja vien mēs to nesajaucam ar savu mīlestību, ja vien mēs par Dievu nesākam domāt tā, kā tas ir dabiski mums, bet klausamies tajā, ko Kristus mums māca, ja šī mīlestība, ja šī Dieva klātbūtne, šis viņa bagātums un dāsnums mums ir pazīstams. Un tad tas kļūst redzams arī mūsu attiecībās. Tad mēs esam pietuvojušies tai pilnībai, kas bija radītāja sākotnējā iecere, kad viņš mūs veidoja. Tas ir, ko Jānis sacīja. Ja šī mīlestība ir mūsos, tad viņš saka, Dieva mīlestība mūsos ir kļuvusi pilnīga. Un tad viņš jautā, kā mēs to zinām, un pats arī atbild, viņš saka, par to liecina šis citādais gars, kas svalda iekšēji piepildītu, iekšēji bagātu cilvēku starpā. Tad, kad cilvēki jūtās trūkumā, viņi pielīp viens pie otra. Viņi saka, es tevi tā mīlu, ka es bez tevis dzīvot nevaru. Un viņi sauc šajā lielajā vārdā to, kas ir viņa trūkums. Bet tas gars, kas nāk no bagātības, ir citāds. Tas gars liek tev dot. Tas ir bagātu, ķēnišķīgu cilvēku gars. Un es jums atklāšu vienu mazu noslēpumu. Tā problēma ir tajā, ka Dievs mums visiem šo mīlestību ir devis. Katram no mums ir iespēja to piedzīvot. Jautājums nav par to, kas mums ir jāizdara, lai mēs to piedzīvotu. Jautājums ir tikai un vienīgi par to, vai mēs spējam pietiekami apstāties, norimt, apklust, lai ieraudzītu to, kas mums ir dots. Tas ir lūkšanas un meditācijas galvenais noslēpums. Mēs tik ļoti gribam sasniegt savus mērķus, tik liels ir iekšējais izsaukums, ka mēs esam gatavi iesaistīt tajā visu, nu, ja nepieciešams arī Dievu. Mēs varam arī lūgt, mēs varam arī visu pārējo darīt, ko mums saka, ka Dievs to no mums sagaida, ja tikai tā mēs dabūsim to, kas mums ir vajadzīgs. Bet pati šī mūsu drudžainā rīcība norāda uz to, ka mums nav, mums vēl tikai būs, tikai tad, ja mēs izdarīsim, tikai tad mums būs. Un tieši tur ir tā lielā kļūda. Jo mēs būsim bagāti nevis tad, ja mēs skriesim, un tad, ja kaut kas īpaši notiks. Bet, ja mēs spēsim šo bagātību, kas mums ir dota, šajā mirklī piedzīvot. Un tas notiek tad, kad mēs apstājamies šajā klusumā, līdzīgi kā šajos kontemplatīvajos dievkalpojumos, pēc katra nozīmīga posma, gan pēc grēksūdzes, gan pēc sprediķa, gan vēlāk arī pēc svētā vakariedienu, mēs uz mirkli apstājamies, jo tur viss ir pateikts. Dievs ir izlīdzis ar mums. Dievs mums ir devis savu mīlestības apsolījumu. Viņš ir ienācis mūsos svētajā vakariedienā. Viss tur ir. Un tomēr mēs kādreiz to nepiedzīvojam, tāpēc, ka mēs paskrienam tam garā. Jānis bija Jēzus mīļais māceklis. Viņš bija vienkārši sēdējis pie savu meistaru, vērīgi klausījies, vērīgi mēģinājis uztvert.
un vienā brīdī viņš to bija satvēris. Un tas bija tas mirklis, kad viņš saprata, ka pati viņa esība ir šī vislielākā zīme Dieva klātbūtnē. Jā, lūk šis ceļš. Ieraudzīt Dieva mīlestību tāda, kāda tā ir patiesībā. Un tad, kā tādai bitei sēdēt uz šī skaistā zieda un vienkārši baudīt šo esības brīvību, šo mieru, ko dod izlīgums ar Dievu. Kā tādai bitei tur sūkt šo tīro nektāru, kamēr tas piepilda mūsu trauku, kamēr mēs varam piecelties no šī klusuma un saprast, ka, lai kādi viļņi būtu virspusē, tur dziļumos okeāns ir piepildīts. Tad, kad mēs to sajūtam, mēs sākam rīkoties citādi. Nevis ar savu prātu, bet citādi tāpēc, ka mainījies gars. No sajūtas, ka man ir jāņem uz sajūtu, ka mēs varam dot. No sajūtas, ka jāpiepilda tukšums, uz sajūtu, ka ir jādalās ar to, kas plūst pāri. Klusums ar Dievu. Tā ir atslēga uz saskanīgām un svētības pilnām attiecībām. Tā ir atslēga uz tādu dzīvi, kur mīlestība nav vairs vārds, bet īstenība. Mēs peldam Dieva labvēlības okeānā. Tas nenozīmē, ka viņš mums izdabā. Tas ir vēl viens pārpratums par mīlestību. Protams, viss nenotiek tā, kā mēs gribam mūsu egoistiskajā līmenī. Un tomēr mēs peldam Dieva mīlestības okeānā. Un mūsu lielais uzdevums, mūsu lielā iespēja ir atvērties šim faktam. Mācīties to piedzīvot. Mācīties to uzņemt sevī. Lai mēs dzīvotu to dzīvi, par kuru Jānis runā. Pilnu mīlestības, drosmes un cerības. Dzersim šo Dievu klātbūtni.